19.00 ir klāt, cienījamie klausītāji, tāpat arī skatītāji. Sarunu šovs audio spektrs vai jūsu radio uztvērējos vai tīmekļa vietnē www.riga-radio.lv. Pienāca 16. maijs, kas ziņo par faktu, ka šeit mūsu viesmīlīgajās telpās pašmāja ansamblis Laime pilnīgi. Elvis, Jānis, Mārcis un Ervīns. Labvakar! Labvakar! Kamēr mūsu galvaspilsētā pats karstākais sastrēgumu laiks, cilvēki turpina pārvietoties ar lielām automašīnām, lieliem dzinējiem, pie tam vienītī katrs savā automašīnā. Tikmēr mēs te tā patīkam, pasēdēsim, parunāsim nedaudz par un ap jums. Un gal galā, pulkstens 8. Vakarā, Laime pilnīgi uz Rīga radio koncerta sesiju skatūs sadarbībā ar Tava skaņa, N.A. un Vende. Jāsaka, 9 gadi pagājuši kopš Laime tapa pilnīgi. Vai šis arī šobrīd šeit ir tas sākuma, tas oriģinālais sastāvs, kādi jūs sākāt? Nu, ar ko lai sāk? Principā ir tā, ka tos 9 gadus atpakaļ Laime kā sāka tapt. Bija meklējumos. Jā. Arī sastāvu un instrumentu, man liek. Arī sastāvu un instrumentu meklējumus, jā. Ervīns sākumā dziedāja bekvokālus, ja es nemaldos. Viņš bija solo ģitārists. Kas, protams, ir ļoti slikta doma, kādēļ mums vajadzēja solo ģitārists. Ļoti labi, protams. Un kaut kā mēs ar, principā, mēs ar Mārci bijām kaut kur jau tikušies pagātnē. Kaut kādu gadu pirms, jā. Gadu pirms, un tad mēs Ogrētis ar to bija. Sastapāmies. Tas bija 2004. Gads. Nu, protams, tas viss grupu veidošanās maratons ir ļoti, ļoti garu padarīšana, kurš ko atlaida, kurš viens otru atlaidz no grupas un beigās tomēr visi spēlē kopā kaut kādā veidā. Bet, bet mēs netikām atlaisti, tā ir labā dīva. šis sastāvs, kas mums ir jau, principā mēs uzskatām, ka Laime pilnīgi kā tāda ir piedzimusi tomēr 2006. Gadā, kad mēs šajā te jaukajā Konfigurācijā, jā, un konfederācijā esam sastājušies pretī veiksmes ceļam. Kopi 2006. Gada mēs esam kopā tā kā šie cilvēki, kas ir. Vienotā laulībā. Vienotā laulībā, jā. Nu tā. Kā jums iet visiem kopā? Kā jūs saspēlēties? Pa šiem septiņiem taču ir sanācis gadu pieredze, vienu. Gadu pieredze. Katram ir savas, protams, lietas, ko jātiek galā. Esam labi iepazinušies. Esam ļoti labi iepazinuši viens otru. Varbūt pat pārāk labi. Mums ir, nē, pārāk labi nē. Pārāk labi nevar iepazīt, bet mums ir tādi team building pasākumi, šat tad notiek. kur mēs, kā saka, aizbraucam tikai četratā, piemēram. Tieši divi. Sen gan tā nav noticies, bet piemēram, aizbraucam uz Latgali pie ezera, pasēžam, pacepam šašliku, sieru. Un tad atbraucam atpakaļ. Jā, un tad atbraucam atpakaļ, kā saka, norefrešoti, ja tā var izteikties. Uzņēmuši jaunu auru. Klau, es jums palūkšu, kamēr mēs tikmēr saliecēt autogrāfus. Tā teikt, gaišajās vietās. Mazvienas šis ansambles vēl pie mums atgriezīsies, bet uz pavisam lielajām skatuvēm. Jāsaka, grupā esat 4, bet būtībā 5 nedrīkst aizmirst arī Mārtiņu, kurš sēž tur tajā telpā pie pogām. Kā tad? Arī sastais mums vēl ir. Jā, sastais, protams, Kristīna. Kristīna, managements, ja tā var teikt, jā? Tā var teikt. Pareizi izsakos. Kā tad ar Mārtiņu jūs sadarbojaties? Kā jums? Viņš jau jūs arī ir, ticamāk, ļoti labi iepazīnis. Mēs sadarbojamies tik ilgi. Vienu gadu laikam. Nav divi? Varbūt jau divi. Varbūt jau divi. 13. Jā. Man liekas, ka divi. Viņš mūs nomedīja. Kādi skrien kā stirnes? Viņš mūs nomedīja. Viņš jūs? Ja, nē, es sāku ar viņu sadarboties citā ansamblī, un viņš bija, teiksim tā, jauns un ļoti talantīgs. Un viņš bija sācis tieši to etapu ar jaunu. Tagad viņš ir tikai talantīgs. Tagad viņš ir jauns vairs nav. Bet jā, un mēs ar viņu satikāmies, un neteikšu, iemīlējāmies. bet jā, mēs esam kļuvuši par nešķiramu saikni. Principā kā grupas loceklis. Reizēm, man liekas, tā ir daudzām grupām, kad vajadzētu tiem mikrofoniem sēdēt daudz vairāk cilvēkiem, nekā patiesībā sēž, jo
jo grupa nav tikai tie, kas ir uz skatuves. Tā, nu, tā ļoti reti, tā ļoti reti. Paldies Mārtiņam ar visu lielo atbalstu, ko viņš sniedz. Tā ir komanda galā. Šeit jāpievēršās tomēr jūsu mūzikai vēl nedaudz dziļāk un ko daudzi teikt un daudzi saka arī šajās dienās. Te starp citu pārīti sēž blakus un filmē. Rock'n'rolls ir miris, tā citi atļaujās teikt. Un ja runājam par jūsu mūziku konkrēti, tad nu, tur nav divu domu, ka nav miris. Un ko jūs atbildiet tiem cilvēkiem, kur saka, jā, bet vecīti tie bija 70-tie, tie bija 80-tie? Rock'n'rolls ir kļūst savādāks. Noteikti nav miris. Tikai sācies, man liekas, jā. Plaukst. Man liekas, kad... Nē, nu viņš varbūt nomirs tādā ziņā, ka viņš vairs nekad nebūs tāds, kāds viņš bija, protams. Un ka tā mūzikas pasaule ir tik ļoti kaut visam, principā, izgājis jau cauri, ko vien var pieredzēt. Un es vienkārši nevaru iedomāties, kāda būs mūzika pēc 30 gadiem, ko vēl var izdomāt tā kā, nu, tādā ziņā. Nu, var jau viss kaut ko, protams. Un tas, kas, man liekas, kāpēc rock'n'rolls mūsdienās ir vairāk vajadzīgs tādēļ, ka, nu, dēļ pārlieku lielas komercijas varbūt. Kas viss, kas tas ir, tas viss kļūst nedaudz pa vienādu. Un, nu, kļūst tomēr tā, nu, sentimentāli, ka kādreiz tomēr katram tam novirzienam bija, nu, tādi savi, tā kā, nezinu, kā pateikt, flagneši, nezinu, kas tas tāds, kaut kāds dzīvnieks. Flagmeņi. Un katrs no tiem stiliem bija tiešām, nu, savādāks. Mūsdienās šausmīgi grūti, nu, tā. Visi kaut ko meklē un ir sameklējušies kaut kur, varbūt, nezinu. Bet pie pašu rock'n'roll vēl pieturēties. Galā, nu, tā mūzika, ko jūs izpildiet arī, nu, ir tomēr nedaudz senatnē. Nekā dikti moderna tajā nav, bet jums ir izdevies saglabāt to savējo un to īsto. Kā jūs pie tā cenšaties pieturēties? Jums ir kaut kāda konkrēta rāma? Nē, šis ir pārāk moderni, šis nav laimi pilnīgi. Mums nav konkrēta rāma, vienkārši kaut kā tiklīdz, nu, lai mēs jūtamies tā kā komfortā ar sevi. Tas ir, principā, galvenais. Tas ir mūsu rāmas. Tas ir mūsu rāmas. Nu, mēs jūtam, nu, cik tālu var tā kā iet. Tas nav tā kā muzikāli domājums, nu, kad tagad neliksim tagad tubu, jo tāpēc, ka viņi tiešām šeit nederēs. Tāpēc, ka, nu, varbūt tiešām nevajag viņu tur ielikt. Nu, ka tas, nu, tā varētu mums tā kā traucēt. Mums ir, principā, muzikāli jābūt visu laiku ļoti lielāk komfortā ar sevi, tas, ko mēs darām. Un ja mēs nejūtam to komfortu, tas ir uzreiz ir, nu, mēs paši to jūtam. Tad... Nu, tad dabū pa nagiem īstenībā tas, kurš viņi mēģina izjaukt. Jo ir tā, ja kāds mēģina kaut kādu rāmu uztaisīt vai kaut kādu ideju, kas ir, kas nav, kas ir kaut kā, nu, teiksim tā, kas mēģina kaut kā ierobežot grupu vai kaut kā, tas uzreiz dabū pa nagiem. Tad, ko tu dari? Nu, jā. Šitā mēs netaisīsim, sākam no jauna. Elvī. Tad jums tādas lietas kā sadarbošanās ar producentiem, nu, teorētiski izpaliek? Nē. Ar producentiem mēs ļoti labprāt sadarbojamies. Mums ir bijuši tieši divi. Jā, divi. Mēs esam ļoti labprāt sadarbojamies un sadarbosimies ar Aleksandru Volku. Viņš mums palīdz tā kā... Nu, viņš paplašina apvārsni, teiksim tā. Mums vēl bija ļoti liels gods sadarboties ar Gati Zaķi, kur mēs ierakstījām arī lielāko daļu no albuma. Arī tieši tas pats variants, jā, kad, nu, jauna apvāršana. Visādas iespējas, kā vēl pasplotināt to, ko mēs darām. Jā, izmanto galā tas viss darba spēks, kas ir pieejams. Nu, tā, tieši tā, jā. Jā, nu, meklējot un paplašinot tos apvāršņus par šiem 7 gadiem, tad nu, jāsaka, jā. Nav svarīgi par šiem gadiem. Gan jau, ka arī jūs paši kā cilvēki, bet kā jums šķiet, kā jūsu mūzika ir mainījusies, attīstījusies? Ja tagad tā paskatās atpakaļ, padomā, kā skanēja tūreiz, kā tad? Kādas pašiem ir sajūtas par atšķirībām? Nu, man liekas, ka viņa ir vairāk noslīpējusies. Un noslīpējusies no tāda viedokļa, ka mēs bišķīt savādāk strādājam arī radot mūziku, ka mēs varbūt tās netaisam to visu, ja var tā izteikties onlainā, bet mēs cenšamies sevi arī klausīties no malas visu laiku, tāpēc mēs katras jaunas idejas mēs rakstam iekšā,
mēģu telpā nekādā skanējumā, nu, respektīvi nekāds tur nemiks, nekas, bet vienkārši, nu, tādā rap versijā. Un tas ir īstenībā vislabākais, kā var arī sevi, nu, tā ļoti kritiski paskatīties uz malas, nu, respektīvi no malas. No manas puses tas ir būtiskākais, kas ir varbūt izmainījies. Ne, ja tā ņem, kā mums bija grupas pirmsākumos, kad nebija mēģinājumā ne dators ar skaņas karti un pulti, kur mēs varējām visu saglabāt, cik tad tas pavarīts īstenībā var pacelt tur uz gabalu, griez kaut kādas 5 gabalus, un tu viņus centies atcerēties un iemācīties no galvas. Kaut gan tagad mums principā ir ideja, mēs viņu bišķiņ apgramstam un mēs viņu saglabājam, un mēs pie viņus varam atgriezties mierīgi pēc mēneša un iet tālāk, kamēr tās idejas visas tiek vairāk mazāk apstrādātas. Un principā absolūti ir mainījusies principā tas veids, kā nu, tās veids un iespējas, kā tiek strādāts pie jaunas mūzikas. Tad būtībā tas viss jaunais, viss digitālais, viss jaunās tehnoloģijas, jums vienkārši jūs nevis viņus izmantojiet, tā teikt, uz viņām balstoties, bet izmantojiet savā palīdz. Labā. Viņš vienkārši palīdz. Jā, tā ir īstenībā daudziem, un manuprāt, tas ir arī īstais piegājiens. Un jāatzīst, ka ir liels prieks, ka tieši jūs šovakar šeit, Rīga Radio koncerta sesijās, atklāsiet savu jauno tūri saistībā ar jūsu jauno singlu On the Road. Jaunais singls no drīz gaidāmā albuma. Kas tas ir pa singlu un kāpēc viņš ir tagad un kas tajā ir iekšā, tā teikt? Nu, viss skatās, kurš runās. Kurš nu? Tātad pati dziesmas ideja viņa radās tajā brīdī, kad mums Mārcis bija aizbrauc uz Angļu zemi nedaudz padzīvoties, atbalstīt savu draudzeni. Un es kaut kā es atceros to mirkli, kad mēs viņu tā kā mēģinājām iecept nedaudz tā kā demo versijā. Un tad es tur iespēlēju banjo. Un jā, es liekas skaties mani, es pagaidām nesapratu, ko mēs tagad darām. Un tā pamazām, tad kaut kas vēl vien pienāca kaut kas klāt. Un tā tas viss kaut kā izveidojās, ka jā, tā varētu būt dziesma, kas ir diezgan spēcīga dziesma. Tīri, par ko ir dziesma? Dziesma ir par to, ka mums katram tā kā dzīvē pavarās dažādas iespējas. Un ļoti liela daļa cilvēku tā kā neizmanto šīs iespējas, tāpēc, ka viņi nevar viņas izmantot, nu, dzīves bieži. Un tādā ziņā man šāda iespēja un arī tāds tā kā pavērsiens dzīvē notika pirms kādiem gadiem, ja neteiksim, nu, 8, 9, 10, kaut kas tajās robežās. Kā es tā kā gāju, nu, muzikāli, jā, es tā kā darbojos ar mūziku, bet es gāju pilnīgi uz tā kā citu sfēru, un tad... Un nu, tad kādu, visu kādu laiku... sfēru? Ko? Kādu sfēru? Pasaki. Kuru instrumentu tu spēlē? Es spēlēju trombonu, Jāni. Es tieši gribēju teikt, ka trombons, starp citu, pēdējā laikā nāk modē. Tā iespējams, es jāatsvedzinu dažas labas lietas, jā. Nu jā, un tad kaut kā man atklājās rokmūzikas pasaule, tā es aizgāju uz pirmo koncertu kādai grupai, tad otro, trešo mēs tēti ļoti intensīvi gājām beigās. Un tad kaut kā sanāca satikties ar šiem jaukiem cilvēkiem, un tagad ir tā, kad es ar savu šo te mūziku, ar savām zināšanām, ko es ieguvis pateicoties gan klasiskai mūzikai, gan visai teorijai kā tādai. Visai teorijai arī kā tādai, un kā pieredzē ar laimi. Mēs esam, nu, tā kā, es varu darīt to, kas man patīk, es pašlaik mācu dziedāt cilvēkus, to varu tā kā nodrošināt sevi, un es esmu tiešām ļoti priecīgs. Tā, ka, nu, man tas brīdis bija, kad es tiešām varēju atstāt to nedaudz novārtā un pievērsties, ka hobijs kļūp manu tā kā darbu. Tas ir, nu, ļoti patīkam, manuprāt. Nu, lūk, un pa to arī dziesmu. Tātad šī singla lirikas ir tev dziļi personiskas, bet visticamāk, ka katrs no klausītājiem nu, var katram, jā, ar sevi jā, ir tāds līdzīgs stāsts, vai viņam padodas zīmēšana, bet viņš, nu, nezinu, spies strādāt par metinātāju tajā pat brīdī, kaut gan abi divi ļoti labi padodās, bet viņam tomēr gribētu to zīmēt, bet viņš, nu, viņš meti. Nu jā, nu tas ir, nu tā. Vispār dziesmu varbūt vajadzēja saukt ērvīnas. Varbūt. Nu, principā par tādām, nu, veiksmēm. Un, nu, veiksmēm. Par veiksmēm un sakritībām. Nu, veiksmēm un sakritībām, tieši tā, jā.
singls, tūre. Kur tad tūres ietvaros vēl mēs varēsim baudīt jūsu klātbūtni uz skatuves? Tā. Nu, varbūt jāsāk. Varbūt es pateikšu. Nu, tā, tu paslūdzi, jā. Jau to ir pats šo svētdienu. Mēs spēlēsim šo svētdienu. Jūs nebūs būt aizmirsuši, jā. Kas nav starp citu tajā plakātā, nemaz iekšā ielicis, jā. Spēlēsim, atbalstīsim mūsu sportisko tautas daļu Nordea maratona. Pūkstens divos spēlēsim mēs, jā. Mm-hmm. Un, ja 12. 12. Okay. Divos. LD. Ok, labi. Lasē. 30. maijā mēs būsim Jelgavā, balerijā. Melno Cepurīšu balerija. Melno Cepurīšu balerija. Jā, tieši tā. Pilnā vārā jāsauc. Jā. Protams. 31. maijā mēs būsim pie Liepāja šerifa Fontēnā. 1. jūnijā mēs būsim Rīgas Roka Fenicā, Reitenam. 1. Roka Fenicā. Tad... Un 15. jūnijā mēs vēl būsim Valmierā nepabeigtā debeskrāpī. Oho! Aha, tur gan... Tiešām jā. Ir nepabeigts, jā? Tā ir kā ir, jā. Viņš tiešām ir debeskrās? Ar to, nu, arī tā ir. Jā, skaidrs, noteikti visiem iesaku apmeklēt Laimes pilnīgas koncerts. Noteikti neaizmirstiet, kā jau pulkstens 8. Vakarā tepat uz Rīga radio koncerta sesijas skatuves, pati Laime pilnīgi. Bet šajā brīdī, jā, jums ir paņēmušās arī pāris sev tīri tuvas kompozīcijas līdzi. Šī, ko tūlīt pat atskaņosim tuvāk Jānim, saki, kas tas tāds ir, kas tūliņi skanēs? Tas, kas skanēs, būs RH Factor, A Place. RH Factor ir Roy Hargrove projekts. Tas ir no maniem agrākajiem gadiem, jo nebels uzreiz pievērsos rockmūzikai. Un sākumā es, jā, man bija tuvāks funks, sols. Piedot. Tam līdzīgi, jā, atvainojot Džeki. Jo projām es to klausos. Es jūs varbūt krāpu. Mēs taču tevi brīdinājām. Jā, un šis gabals ir kaut kas no tiem laikiem, kad es nodarbojos ar to ļoti intensīvi. Ar to? Ar to. tad jāsaka, nodarbosimies ar to intensīvi, arī mēs visi pārējiem. Ļoti netīrs un seksīgs gabals vispār. Jā, lai tad skan 94,5 arī. Lūk, cienījumie klausītāji, tāpat arī skatītāji no vietnes www.riga.radio.lv. Esam atpakaļ sarunu šovā audiospektrs ar šīs dienas studijas un vēlāk arī koncerta sesijas skatuves viesiem ansambli Laime pilnīgi. Jāsaka, jūs esat viens no tiem rētajiem mūsdienu rokmūzikas ansambļiem, gan tepat Latvijā, gan arī ārzemēs. Kuriem tomēr aizmugurē stāv tā visa muzikālā izglītība, kuram no kādā konfigurācijā citi pat no jums pedagogi? Trīs. Jā. Ko tad, kurš ir studējis un kāds, neteiksim, kāds kuram grāds, bet kāda kuram pieredze? Nu, saki grādu, tev vislielākais, tu var pateikt vienīgais. Sāksim ar smaksvariem. Nu, manas muzikālās gaitas sākās netīšām bērnu dārzā. Kad mani piespieda dziedāt vienam pašam ar meitenēm daudzām. Jo čaļi, es nezinu, bija grūti, bija demografiskā situācija, jau tad jau bija slikta, man liekas, kad dzim tikai meitenes un daži čaļi. Tas jau ļoti labi. Tā, nu, labi. Tev gāja interesanti. Jā. Nu, jā. Karsti. Nu, jā, un tā tas ievilkās līdz, ja tas sākās 5 gadu vecumā, tad tas viss tā mācīšanās ievilkās līdz. Kādiem 24 gadiem, laikam. Tās meitenes arī tur nāca līdzi? Nē, meitenes... Palika. Neturēja līdzi ar vienu. Palika tur pat. Nu jā, Emīla Dārziņa mūzikas skola, tad bija akadēmija. Jo tajā brīdī likās, ka nekur citur vispār neviespējams iet. Tas bija, protams, likumsakarīgi un paldies Dievam. Un tur piebeidza maģistratūru, jā. Un tā. Kā ir pārējiem? Arī Emīla Dārziņa mūzikas skola. Līdz zināmam brīdim, viņš tev izmet, te? Vijolniekos tu pats izņēmi. Es vijola čels, pēc tam vēl kontrabasu paspēju. Bet tad es pabeidzu kontrabasu mūzikas skolu vēl citu, nākamo, pirmo. Bet tev izmet no pirmā? nē, no Emīla Dārziņa mūzikas skolas, nē, nu.
palūdzu aiziet. līdz ar to, faktiski es pats izņēmu dokumentus. Uzvedību. Faktiski tas ir uzvedību bija. Teikšu, kā tev ir problēma bērns. Smēķēja pie kā saka, skolu, viņš jau skolās likt mācīt. Es asijā klasēs vēl nesmēķēju. Vēl. Bet nebiju mēģinājis. Otrais, kad mācījos sastajā klasē. Nu, nē, tik traki jau nebija. Nu jā, laikam bija problēma bērns. Bija skabargi pakaļā. Un, jā, bet nekur redz, ka nepazudu. Tieši tā. Var tagad iebāst ceļā visiem. Mm. Es arī nekautrējos, es sagadās pa ceļiem kaut kur. Nē, rock'n'rolls gala gala. Kā ar Mārti? Nu, man viss sākās, ja es nemaldos, viss sākās ar klavieru privātstundām, kad bija kādi 9 gadiņi. Pēc tam sekoja mūzikas skola, kas gan nebija dārziņa mūzikas skola, tā bija Salaspils mākslas skola, kur es arī pabeidzu kā saksofonists. Tu nāci gar mati? Laikam, jā. Tad tā bija gar mati. Nu, man viņi tad sāka augt. Sāka dīka. A, pirms tam stāvēja uz vietas visu laiku. Pēc tam bija simtā skola, arī, ko es pabeidzu. Jo kā ģitārists? Nu, man liekas, jā, kā ģitārists. Es arī pārāk labi neuzvedos tur. Tas jau līdz nāk. Default. Simtajā neviens, man liekas, labi neuzvedās. Jā. Man bija tā, ka es maziņš būdams sāku mācīties klavieres spēlēt. Galīgi negāja man ar tas to. Tas ir pārsteigums. Jūs nezinājāt, vai ne? Tā mēs nezinājāt. Bet tas, ka tev negāja, tas nav pārsteigums. Man bija privāta skolotāja, jā. Un tad 17 gadu vecumā mums skolā parādījās bungas. Piesēdos, sāku spēlēt, tad sāku bastot stundas, lai spēlētu bungas. Un pēc tam es iestājos Daugavpils universitātē un piebeidzu mūzikas pedagogus. Oh. Jā, nu, dažādi interesanti jums tie tituli, kā nu kuram, kurš nu kuram, bet jāsaka, kādam ir ticis arī Latvijas seksīgāko vīriešu top 10 nekā trāpīt. Juhu! Es domāju, malacis, ka klātsošās meitenes arī var droši aplaudēt Mārcim. Es domāju, visu kopā droši. Ieclēt kājās! Kā tev tas sanāca? Kā tev tas izdevās? Es biju jaunāks. Skūts kājas? Skūtās kājas. Nu, kas tad bija tas noslēpums? Kas bija tas noslēpums? Jāni? Pirsings pupā. Uj, uj. Te sāk palikt karsti. Kā tev tas izdevās? Kā tu tik līdz tam? Es nezinu tiešām. Viņš nosūtīja CV. Es piesakos gadu seksīgākajam. Ar motivācijas vēstu. LB nepaņēma. Esmu gatavs pozēt kailus. Bet es varu sadarēt, ka fotogrāfijā bija līdz ģitāru. Bija. Tā vajadzēja. Bet tas arī bija viss, kas arī tur bija. Nekas no, vairāk. Jā. Kā man vecumā viņa izteicās, tā ģitāra visu kaunu arī piesita. Atgriežoties pie mūzikas, jā, šis jūsu jaunais singles On The Road, tas ir viens tātad no rudenī gaidāmā albuma. Par to albumu nedaudz vairāk, kas jau ir ieplānots, varbūt kaut kas vēl ir jau sarakstīts, kā tas viss jums kustās. Mums ir ierakstīts vēl viens skaņdarbs. Jā. Mums ir plāns, rakstīts visus pārējos. Nu, plāns ir ļoti svarīgs, protams. Nā, nu, ir plāns, jā. Plāns un galvenais ir arī iestrādes gabaliem. Kas, jā. Kā saka, tas, nu, ir tas radošais ir galvenais. Materiāls ir. Viņš vienkārši jāsaglabā. Un tas skaņdarbs, kas ir pastarējais ierakstīts, viņš būs tituldziesma filmai, kura nāks ārā kaut kad, kaut mēs zinātu kad. Dziesma būs Latvijas rokmūzikas vēsturi. 50. Līdz 90. Gads. Un, jā, mums bija tas gods tituldziesmu uzrakstīt viņai. Oho. Un tā, ka nāks arī tā filma, tad arī to skaņdarbu mēs dosties palaidīsim tautās. Ar nepacietību. Bet par pašu albumu runājot, jau esat izdomājuši, kur, kā rakstīsiet, ar ko sadarbosieties? Nu, principā... Domāju, ka jā. Principā vienas prātas izlēmām. Turpināt, kā saka... Iesākt to darbību. Tubināt saites ar Aleksandru Volku. Volku Recording Studios saucās. Un arī viņam ļaut šo, te, kā saka, pavāra darbu, respektīvi producēšanu. Piemest garšvielas. Jā, piemest garšvielas.
Savukārt, jāsaka, arī jūsu iepriekšējais, cik es te skatījos, tā, kur man viņš te tagad palika, jā, arī ir masterēts ārzemēs, Bristole. Arī it kā normāla praksa mūsdienās. Tepat no latviešu māksliniekiem nekurš katrs vairs masterē, miksē tepat. Arī šim te topošajam albumam, domājat, sadarboties arī ar ārzemēm? Domāju, ka šim ka nē. Lai tā naudiņa paliek Latvijā. Lai tā naudiņa paliek. Sildīsim ekonomiku. Pareiz, arī no mūziķiem vajag nedaudz, vai ne? Es īstenībā tik atcerējos vienu cilvēku, un mēs esam... Naudu parādā esam. Un mēs neesam pieminējuši. Un viņš ir arī piedalījies pie On The Road tapšanas, ir Dāvis Ābrams. Jā. Dāvis Ābrams ar taustiņu efektiem. Sveicieni. Sveicieni arī viņam, ja viņš mūs klausās. Noteikti, ka viņš neklausās. Beidz, nenovērtējiet cilvēku. Viņš izlaik strādā. Nu, darbā arī var. Vai ne? 94.5 FM. Jautājums sadarbībā ar mūzikas preču veikalu Tava skaņa. Kādai tad ir jābūt tai skaņai, lai būtu tā laime pilnīga? Skatos oranžs, tur stāv tālāk. Es domāju, ka viens no operatoriem droši var pievilkt to mazumu. Ar mātļauju. Mazumu. Jā, reka Mārcis. Drīkst. Arī atļauju. Drīkst. Jā, oranžs, kāpēc? Pēc, ka viņš skan kruti. Viņam ir tas brita, tas krančīgais overdrives, tas tev patīk. Jā, no visu, ko es esmu mēģinājis, principā tas ir mans mīļākais aparāts, jā. Kā ir ar ģitārām? Es kā to labāk tur zolējās? Ģitārām ir tā, ka man ir tāda, nu, pirmā vienīgā, ko es arī spēlēju pārsvarā, ir Gibson Les Paul, kas ir klasika, protams, jā. Kas ir klasika? Kas skaisti ģitāra, skaisti skaņu. Un tieši šādam sastāvam, kāda mēs esam, par cik mums ir viena elektriskā ģitāra, viņa ļoti smuka arī piepildu visu diapazonu vajadzīgo. Jā, tad man ir arī telekasters, kas ir domāts bišķiņ savādākam stiliņam, bet viņš arī šut forši smuka ieskanās. Kā ar tevi, Ervin? Skatās, tev tur akustenes stāv. Nav tā, ka tur baigi pazod viņu kaut kur pa vidam? Jācenšās, vai ne? Jācenšās. Nedogāžos, tad nepatīk. Ja Ervīna akustēni patfilmētu, filmā vispār būtu interesanti. Tur ir sava ekosistēma. Ka drīz tā akustēni arī pazudīs. Aha. Skaidās izbīdās. Iespējams jāsasīt beigās kāda koncerta. Nu, viņi nav to pelnījis, viņi ir tik daudz izcietas par šiem gadiem. Tiešām nav pelnījis tādu aiziešanu no mammas. Viņi ir izcietusi normāli. Nu jā, nē, nu, ja ir instrumentiem, ko es lietoju savu ļoti nenosakāmas. Atsevišķi raidījumu. Nenosakāmas, nē, nu ir nosakāmas izcēlesmes viņu to ģitārīti, kas ir vecā ģitāra, ko viss sauc par veco ģitāru, kur skan pēc. Pēc vecuma. Pēc kaut kā īpaša. Es viņu tā kā iegādājos Vācijā, viņai vēl tā kā nebija elektronika iekšā, un tā viņa skanēja tiešām ļoti skaisti. Tādas ielikt elektronika arī, protams. Jā. Es tā kā nesabojāju, bet, nu, varbūt, teiksim, nedaudz sabojāju. Izrādi. Bet viņai ir ļoti īpaši skaņa, ko nevar vienkārši nokupēt, jo... Ko neviens cits nevar sabojāt. Jā, nu vienīgais. Un otra mums ir, tā ir Mārča, ļoti dārgā ģitāra, ar ko ir ļoti jāuzmanās, kas, protams, nevienmēr sanāk. Mārča, kā tu iegūji? Kā es viņu iegūvu? Ar mūsu palīdzību tu viņu zaķīti iegūvi. Jā, vispār. Tā ir pat daļai mūsēji arī. Nu, izņemot LV. Izņemot LV. Kurs bija? Nu, Mārciņu vinnēja konkursā, mēs tad viņam palīdzējām. Tad kaut kā tā ir sanācis. Viņš bija meisterīgākais tajā gadā. Tā ir. Viņš ņem masējā plecus. Ne? Kā? Nu, tas palīdz. Nopietni. Palīdz, jā. Tas banjo tāds interesants. Kas tas ir par aparātu? Tas ir ļoti interesants instruments, kurš pie manis nonāca tādā sakarā, kad es pūtu trombonu. Mums bija, tas ir ļoti vecs stāsts. Mums bija tā kā ansamblītas trombonu, ko mēs spēlējām Dixielandus un visādi džezīgas gabeles un par cik. Varbūt es tajā laikā varbūt neprat spēlēt tik labu trombonu. Bet es zināju akordus, ko neviens cits nezināja. Tad mans trombonas skolotājs man nopirka banjo pa 10 latiem no kaut kurienes. Tas arī ir tas pats? Tas arī ir tas pats, jā. Oho. Un tad mēs laidām Dixielandus visu kaut kur. Es spēlēju banjo, nenosakāmas akordus, jo nu, tur neko nevar saprast, kādas tur akordus spēlē. Vienkārši skan viss vienādi.
kas man ļoti patīk, protams, šajā jaukajā instrumentā. Un nu, tā viņš arī ir nonācis. Viņam ir šausmīgi daudz gadi, un es domāju, ka viņš ir vecāks par mums, nu, par Elviju. Pat par Elviju vecāks? Pat par Elviju vecāks. Nezinu. Tavs skolotājs noteikti teikt, ak, re, kur mans banjo ir? Sveicēni skolotājiem. Jā, noteikti. Jā, par to, kā banjo skan, to mēs noskaidrosim jau pulkstens 8. Vakarā, bet, Elvi, pie tevis pievēršoties. Nu, mēs te nedēļas divas atpakaļ ar vienu bundznieku sasmējāmies dikti par pulkstenu. Čeks spēlē ar 5B izmērs, laikam skaitās tās lielās, jā, lielās vīrišķīgās, un es viņam saku, nu, klaun, tev liels vāls ir. Uz ko, protams, mums visiem divdomības galvā un tā, un kā ir ar tevi, es atceros vakarā pēc soundcheck, tu stāstīji, ka, nu, tik ļoti nepatīk šīs sērijas bassbunga. Jā. Kas tad ir tā skaņa, ko tu meklē priekš sevis? Nu, patiesībā, kas attiecās, teiksim, uz basbungām, tad nu, tai skaņai jābūt ir ar tonīti, un tādai diezgan komplicētai īstenībā viņai jābūt ir ar kliku, ar tonīti noteikti. Nu, šitām basbungām, es nezinu, es neesmu vēl spēlējis uz... Uz tādas, kas tev patiktu. Jā, tieši no šīta ražotāja, bet kas attiecās, teiksim, uz pārējām bungām, tad, nu, drobene tā, solo, kas ir, tai es varu, liekot roku uz sirds, es varu pateikt, es esmu atradis. Jā, bet tev ir divas, kā tu viņas izmanto? Tas nenozīmē to, ka es vēl joprojām nevaru izvēlēties starp vienu. Vēl koncija, pārbaudas skaņas. Tas ir patiesībā tādēļ, ka tā drobene, viņa ir tā kā galvenais instruments, kas dod bundziniekam skaņu. Un šajā gadījumā, ja teiksim dziesmai ir divi dažādi raksturi, kas arī patiesībā mums albums ir dual. Jā, tā tad attiecīgi tas uzreiz liekas, kas tur pēkšņi sāk skanēt, bez mazliet tā kā citas bungas sākt spēlēt. Tāpēc tas ir, jā, nu, un kas attiecās uz šķīviem, tad... Nu, daudz tev viņi ir, klāt. Daudz, jā, jo man ir paveicies sadarboties ar tādu šķīvu ražotāju kā Paist. Es esmu viņu mākslinieks. Jā, tev līgumiņš. Līgumiņš ir, jā, un tad, jā, šķīvi ir. Tad arī šķīvi ir. Nav kur viņus visus likt, ja godīgi. Jā, bet nav tāds brīdis, ka tu domā, nu jā, man tikai uz šitiem ir jāspēc. Nē. Tik tas? Tur jau tā lieta, ka tas ir, ka šitais ir kā starteris tikai. Respektīvi, es jau esmu izdomājis, ka es ņemšu jau citu kaut ko. Eksperimentēšu noteikti, jo šis te, teiksim, tā šipments, tas bija pirmais, ko es uz ātru roku paņēmu. Bet es jau esmu izdomājis, kas būs nākamais, ko es ņemšu. Jūnijā būs dabūnam. Tad tā skaņa noteikti mainīsies. Tieši uz ierakstu sanāks. Jā. Es domāju, ka noteikti. Lūk, cienījamie klausītāji, skatītāji, saruna šovā audio spektrs atgriezīsimies pēc īsa brīža. Šobrīd kompozīcija no HIM grupas piektajam dalībniekam Mārtiņam, kurš šobrīd sēž aizskatuvē pie pogām. Tad lai skan arī Rīga Radio ētrā. Tieši tā, esam atpakaļ sarunu šovā audio spektrs kopā ar Laimi Pilnīgu, lai salikt vēl pēdējos punktus uz i, pirms viņa kāpj uz Rīga Radio koncerta sesijas skatuves. Un jāsaka, tas nekas, ka nosaukums ir latvisks, galā Laime Pilnīga, bet, cik zinu, jums ir arī tulkojums angļu valodā, kurš skan? Nav īsti tulkojums. Nav, jā. Mēs tulkojam, lai viņi saprastu. Jā. Tīri to nozīme, bet viņam jāsadzīvot, lai viņam pilnīgi ir tāda, bet, kāda viņa ir. Bet fakts kā tāds, ka liriks, cik zinu, lielākā daļa tomēr ir angļu mēlē. Un nu, tas tomēr nozīmē faktu, ka ne tikai pie mums, tad arī nedaudz uz ārzemēm, un kur tad īsti ir tas plāns tendēties tuvāko gadu laikā? Jāprasa mūsu sastiem cilvēkam. Bet, līdz šim brīdim mēs esam diezgan labi tendējušies Igaunu un Lietuvu. Jā, esam pabijuši Ungārijā. Esam pabijuši tālāk, jā. Polija. Bet, nu, Lietuva tiek bieži apmeklēta, un Igaunija arī pēdējā gada laikā tieši.
kā pavērusies. Un vēl kaut kur, nu, tomēr, nu, gribās aizbraukt taču. Protams. Protams, protams. Jo tālāk, jo labāk. Vai ne? Aljaska. Aljaska. O, tur būtu interesanti, vai ne? Visnotai. Kā tur īsti? Ko tur? Ko tur? Jā, kā tur skan? Plaši, droši vien. Kā, kā? Plaši jāatskana. Plaši, jā. Bez efektiem arī īsti. Ar lavīnām varbūt. Nu, klau, nu, jā, jāsaliek tie punkti uz i, un vēlreiz tad tas plāns ir sakojošs. Rudenī mēs gaidam no jums albumu. Jā. Šobrīd mēs baudam jaunāko singlu On The Road. Jā. Un tiekamies ar jums koncertos vēlreiz. Kuros datumos un kur tieši? Šo svētdienu, kas padot, 19. maijā Nordie Maratons, 30. maijs. Jāgavas Mānos Aprīšu balerī, 31. mājas Fontaine Palace, 1. jūnijas Rīgas pirmā rokafēnīca, ne, Latvijas pirmā rokafēnīca Rīgā. Kas sajaucies. Jā, un 15. jūnijas ir Valmieras nebebeigtais dabaskrāpes. Tieši tā, paldies jums par sarunu. Paldies. Jau, cienamie klausītāji, skatītāji, jau pēc pavisam neilga brīža, pulkstens 8. vakarā, Laime pilnīga uz Rīga radio koncerta sesijas skatuves.